Šodien simtgadīgā Bulduru dārzkopības vidusskola nu patiešām atdzīvosies, jo tajā sapulcēsies dārzkopji un lauksaimnieki no visas Latvijas. Par aktualitātēm, ko nozares profesionāļi šodien ikgadējā dārzkopības konferencē pārunās, jautāsim Latvijas stāda audzētāju biedrības vadītājiem Andrejam Vitoliņam. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Vitoliņ, kungs, jūs esat nu, saistīts līdz saknēm, jāteic, ar stādu biznesu Latvijā un esat visai labi informēts. Paldies, ka esat šorīt mūsu studijā. Kādas tad šobrīd ir jūsu pārstāvētās nozares lielākās problēmas, lielākie izaicinājumi īsumā? Izaicinājumi vesela jūra. Kaut ārā ir vēl joprojām sniegs, bet drīz jau stādīs. Un pirmais jau ir tas zemākais līmenis, jāizdomā, ko tad piedāvāt tiem cilvēkiem pavasarī. Protams, ka piedāvājums nemainās tik strauji un kaut kāda mode šajā lietā ir, bet patiesībā šis ziemas laiks, nu, tas ir izteikts plānošanas laiks, jo tikko sāksies pavasara karstumi, plānošanai vairs nepietiek laika un arī dārzkopības konference, par ko sākām ierunāties, kas notiksies šodien, viņa arī ir viena no šiem te plānošanas pasākumiem, kurā vāksies kopā augļinieki, dārzeņu kopji, stādaudzētāji, kas visi ir dārzkopības nozare, un katram no viņiem ir, protams, savas problēmas. Ja, teiksim, dārzeņu kopji cīnās ar pelēko tirgu, ar ievesto produkciju, tad augļu kopjiem, piemēram, ir izteikta problēma sezonas strādnieki, īpašu ražu novākšanas laikā. Stādaudzētājiem vairāk ir ievestā produkcija problēma, vienlaiks arī visās nozarēs trūkst jauno speciālistu un arī tas, kad šī konference notiek dārzkopības vidusskolā, ir visai likumsakarīgi. Par to pēc mirkļa arī parunāsim par dārzkopības vidusskolu un tās nākotni, bet nu, runājot par to stādu pasauli, jūs teicāt, stādaudzētājiem ievestā produkcija ir problēma. Nu, izstāstāt, cik ļoti jūs ietekmē tas, ka no citām valstīm nāk dažādas sēklas, tās var iegādāties internetā. Cik tas vispār ir droši, cik tas ir labi vietējiem tirgum, varbūt, ka konkurence tieši dzen jūs arī uz priekšu? Gan jā, gan nē. Tiksim, sēklas varbūt ir mazākā problēma. Ja tā ņem pēc tīros sausos ciparos, vietējais tirgus ir nu, kādi 80%, 20% ir ievestais, nu, tur tie cipari mainās, jo neviens lielveikals neatskaitās un kā reize atslēgas vārds – lielveikals. Kamēr stādus vai sēklu materiālu tirgo profesionāļi, viņi izvērtē, ko viņi dara. Viņiem ir svarīga reputācija, bet tanī mirklī, kad tirgu iesaistās neprofesionāļi, piemēram, pārtikas lielveikali, kas sāk tirgot augļu kokus, faktiski viengadīgus, jo viņi nav ziemcietīgi. Un tagad rodās jautājums. Kas notiek tirgu? Tad tiek grauts reāli nozares prestižs, un ar šo mēs cīnāmies. Protams, mēs darām daudzas lietas. Mēs popularizējam nozari, izglītojam šo pircēju, stādu parādi, arī tāpat jau pieminētā dārzkopības konference, bet šie te stādi, kas parādās lielveikalos, viņi tiek iestādīti. Mēs ko gaidām? Mēs gaidām ražu. Kas ar viņiem notiekās. Tur ir vesela virkne problēmas. Vieni nonīks nākamajā ziemā, jo viņi vienkārši izsals. Citi varbūt izdzīvos, bet viņiem katru gadu apsals pumpuri, ko dara parastais cilvēks. Viņš, protams, ka zvana. Zvanas tuvākais stādaudzētavai un prasa. Sakiet, lūdzu, es šajā pārtikas lielveikalā nopirku ābelīti. Es viņu iestādīju. Viņš pat izstāst, kā viņš ir iestāstījis. Bet ko man darīt? Viņi neražo. Nu, mums jāsaka, nu, diemžēl. Nu, vajag padomāt. Tā, tad lielveikalos, tas, ko jūs sakat, lielveikalos pērkot stādus, var iegrāpties. Risks ir ļoti augsts. Nekāds ļoti izvērtējiet. Iespējams risks, jā? Tas, ja, nu, ir specializētie būvniecības veikali, kuriem ir dārzkopības nodaļas, tur jau pieņem daudz maz speciālus, bet tur arī citas problēmas. Tad, kad tu ved no ārzemēm augu, tu neved zemi. Tad, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, podiņš būs mazs, saknes apcirstas, un kas no tā visa tev iznāks, tev jāpieliek īpašas pūles. Tu zini, kā to izdarīt. Nezini. Attiecīgi arī es reizēm iespringstu. Aha, tātad šis ir vajadzīgs tājs, viņu vēl paceļ, apskatās sakņu sistēmā, tur vēl saknes sapinušās. Tas nozīmē, ka viņš tur rentos gadus ir audzis. Tā kā, nu, es, protams, aizrāvos mazliet, ja, bet nu, tā ir mana problēma. Rezumējot, jūs teikto, nu, šī noteikti ir tā prece, kur labāk izvēlēties Latvijas preci. Noteikti. Drošāk. Bet jautājums, ko es esmu dzirdējis no daudz cilvēkiem, kuri paši nu, mēdz iestādīt kādu kociņu vai kādu zaļumu, nu, kāpēc ir tā, ka tad, kad atbrauc nezinu, tur stāda audzētāji no Lietuvas, piemēram, viņi tomēr tirgo tās pašas tujas nu, krietni lētāk nekā šeit pat mūsu audzētāji? Jā. Tāpat kaimiņos it kā, nu? Tā tas ir, bet mēs neaizdomājamies par to, kur lietuvietis to ir saņēmis. Viņam ir poļi blakus atkal.
Un viņam ir no Polijas izdevīgi iepirkt. Poļi savukārt ir ļoti spēcīgi tieši kooperēšanās jomā, un viņi ir spējīgi saražot milzīgus daudzumus un salīdzinoši lēti. Tas ir specializācija. Ļoti skaists, jauks vārds – kooperācija plus specializācija. Viņi saudzē šo te tūju, to pašu populāro smaragdu, viņš maksā kapeikas, ieved mūsu tirgu, attiecīgi vietējais tirgotais cieš. Nu, te gan ir jautājums, cik labi viņš jutīsies. Arī, ja tādas populārākās šķirnes jutīsies gana normāli, tad kaut kas specifiskāks jau būs problēmas. Vēl viens jautājums. Zinu, ka daudz arī mēdz krist kārdinājumā, skatoties dažādu sēklu piedāvājumus internetu veiklos ārzemēs, tur dažādos lielajos pārdošanas vietnēs, kā piemēram AliExpress, kas ir Ķīna. Tur piedāvā visu krāsu zemenes, piemēram, vai fantastiskākās vīnogas. Cik vispār ir nu, droši pasūtīt šādas sēklas, vai no tām kaut kad vispār izaug? Nu, uzdīgs, bet vai būs raža, tas ir labs jautājums. Daudz no šīm te eksotiskajām precēm augiem vienkārši nav piemērot mūsu klimatam. Mēs ļoti sliktajā orientējamies, speciālistam arī būs jāizvērtē tas. Izaudzēt mēs varam, bet pūles būs jāpieliek ļoti lielas. Arī botāniskajā dārzā aug ļoti daudz un dažādi eksotiski augi, kas nav sastopami nekur, pat citreiz arī pasaulē, kas ir iznīkuši, bet tas nav rādītājs. Ja tu vēlies savā dārzā izaudzēt kaut ko, izvēlies pārbaudītu vietējiem apstākļiem piemērotu preci. Un pirmais, pie kā tu var pakonsultēties, tas ir tiešām tas stādaudzētājs vai dārzkopis, vismaz kaimiņš, kas kaut ko bišķiņu vairāk zina par to. Starp citu, noslēgumā arī noteikti jāparunā par to, ka tikšanās šodien noteikti Bulduru dārzkopības vidusskolā. Pats esat tās absolvents. Kā nozara izjutusi ir to, ka vairākus gadus skola vajāja pamatīgas finanšu, infrastruktūras īpašumtiesību un arī citas problēmas mainījās vadītāji un rezultātā arī skolēnu skaits tur bija nu, ne tikai tā iemesla dēļ, bet vispār bija ļoti mazs, ap 200 kaut varēja nodrošināt 1000 vietas un tikai ceturdaļa no tiem 200 vispār studēja dārzkopību. Kā to izjūt nozara? Vai problēma joprojām ir daudz. Šis restarts, ko iedeva gan nodošanā Lauksaimniecības universitātes paspārnē, gan ir jaunais direktors, protams, viešas cerības būs tie speciālisti. Tā ir viena no pamata problēmām mums šobrīd nozarē. Mainās paudzes, jauno nav kas reāli strādā. Patiesībā, nu, tas speciālists, kas strādā, jo, teiksim, to vienkāršo darba spēku vēl var atrast, kas ravēs. Bet tas, kas prot audzēt, viņu nav. Un visā Latvijā ir tikai viena pietiekami nopietna vieta, kurā māca šos te speciālus, kas mums ir vitāli nepieciešami. Un, ja, šogad jau uzņemti būtiski vairāk šie dārzkopijas, tā daudzētāji arī parka dārznieki. Un ļoti ceru, ka mūsu starpā viņi būs arvien vairāk un vairāk, jo, nu, paskatāmies apkārt. Katrs augs mūsu dārzā ir nācis no kaut kurienes, no kādas stādaudzētājs, kas viņi izaudzējis? Viņi izaudzējis bulduru audzēkņi. Viss, punkts. Man vairs nav arī ko piebilst šajā jautājumā. Tad sagaidāt, ka Latvijas Lauksaimniecības universitātes paspārnē, kas tagad ir no šī gada pārņēmas skolu, vajadzētu būt labāk. Nu, noteikti, jo šī sinerģija, šis savienojums, viņš arī dos šo te grūdienu, jo Bulduru tas ir vidējā izglītība, universitāte ir augstākā. Ja mēs gribam tiešām, lai arī ietu attīstību uz priekšu, mums nepietiek ar to speciālis, kas fiziski strādā, mums arī jādomā inovācijas, un tur ir daudz ko darīt. Sarunas sākumā minējāt, ka ir nu, sava mode arī stāda audzēšanā, kas šogad būs modīgi, tā teikt. Nu, tās stilīgākās dārzkopes un audzētājs. Jā, nu, mums ar par to modi ir grūti runāt, jā, jo mūsu krāsas nedominē, kā tas ir modes biznesā, vai īsāks vai augstāks augums nav. Augi atsevišķi dominē sugas. Bet ir principi. Šobrīd padarboties dārzā ir populāri. Jauniem ļoti daudziem palikuši mantojumā dārzi, un viņi grib darboties, un te ir dažas lietas, kas ir tādas redzamas tendences. Piemēram, dārzu veidošanā viegli veidojami dārzi, viegli kopjami, tas ir noteikti. Visi domā par kaut ko bioloģisku, ekoloģisku un apēdamu. Zaļumi salātiem, protams. Jā, tieši tā. Visēdamais ir modē visu laiku. Nu, tas ir vienkārši nu, topa produkts. Bet pēdējos gados izteikti jūtams eksotiski ēdamo augu īpatsvars, pareizāk sakot, pieprasījums. Tas ir nu, zelta jāņogas, aktinīdijas, tur citronlianas, kīzili, saukt varētu diezgan daudz arī pati lāzda. Viņi ir nu, ēdams, augļi ir ēdami. Un to pieprasa arvien vairāk. Ja agrāk mēs domājam vairāk par formām, par smukumiem, tad šobrīd domājam par praktiskumu. Dobē, kurā jau ir
parastākie, nu, tur dekoratīvie augi, bieži vien ieliekam kādus pēterseļus, dillītes, nu, varbūt arī kā dekoratīvo kāpostu smukumam, bet noteikti būs piparmētra. Un tad tu izēdi laukā un ieliec tajā savā krūzītē. Super. Un tas man patīk. Pilnīgi gribas stādīt pēc šī stāsta. Un tas drīz sāksies. Un tas sāksies.